Varētu šķist, ka mazais uzkrājums pensiju otrajā līmenī veidojas no nelielām iemaksām. Taču aprēķins liecina pretējo. Piemēram, ja cilvēkam alga pirms nodokļu nomaksas ir 1000 eiro, tas nozīmē, ka 60 eiro mēnesī nonāk pensiju otrajā līmenī. Gada laikā iemaksas jau sasniegušas 720 eiro. Nevar būt tā, ja cilvēks strādā, viņam ir vidējā alga valstī vai pat zem vidējās, no kuras viņš maksa nodokļus, tad viņš noteikti tas iemaksas otrajā līmenī veidojas, un tad tam vidējam uzkrājumam šobrīd jau būtu virs tiem 6000 eiro. Arī finanšu tirgus svārstības nevarētu nest tik lielus zaudējumus, ka uzkrājums no vairākiem tūkstošiem eiro nokrīt uz dažiem simtiem. Lai arī finanšu instrumentu vērtība mainās ik dienas, zaudējumi nevar būt tik ievērojami. Uz augusta beigām no 8,1 miljārda eiro 1,7 miljārdi bija nopelnīti finanšu tirgos. Tāpēc varētu apgalvot, ka principā visi uzkrājumi, kas ir otrajā pensiju līmenī, ir peļņu nesoši. Otrā līmeņa uzkrājums ir atspoguļojums tam, cik daudz nodokļus tu esi samaksājis. Ja? Tā kā otrajā līmenī nevar veikt privātas iemaksas, ka to var darīt trešajā līmenī. Ja? Līdz ar to, ja cilvēks strādā, maksa nodokli, tad viņam veidojas uzkrājums. Tātad ceturtā daļa iedzīvotāju, kam šis uzkrājums ir zem 1000 eiro, vai nu nestrādā, vai nu strādā neoficiāli, vai arī ir emigrējuši un savu pensiju nodrošina citviet. Tās ir ticamākās versijas, bet izrādās, ka valsts nemaz nezina, kas ar šiem cilvēkiem notiek. Neviens šos datus neanalizē. Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra, kas šo kapitālu uzskaita, apgalvo, ka viņu rīcībā ir tikai statistika, bet nereāla informācija, kas šo statistiku veido, proti vai cilvēks strādā un vai maz atrodas Latvijā. Noteikti šim jautājumam jāpievērš uzmanība uz tiem iedzīvotājiem, kuri ir šajā ēna ekonomikā, kas principā sev pakļauj nabadzības riskam pensionējoties, jo neveidojot uzkrājumu otrajā līmenī, tad daļa pensijas, ko viņi varētu saņemt, vienkārši nebūs. Finanšu ministrs Ārvils Ašerādens nenoliedz, ka ir vismaz 200 tūkstoši iedzīvotāju, par ko valstī nav informācijas. Vai viņi dzīvo Latvijā, un ja dzīvo, tad kā pelna iztiku. Plāns esot ķerties tam klāt un noskaidrot. Mums ir tas, kas mums pieejam, ir personas kodi, bet mums jāsaprot, vai tie cilvēki ir rezidējuši Latvijā vai nav rezidējuši Latvijā, un ja rezidējuši Latvijā, tad kas ar viņiem īsti notiek. Savukārt mazo uzkrājumu īpašniekiem vajadzētu atgādināt par nākotnes riskiem. Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūrai būtu reizi gadā jāsūta vēstuli, šobrīd tas ir lētāk, elektroniski to var izdarīt, vēstuli ar to, kāds ir tad jūsu sociālā nodrošinājuma stāvoklis konto. Ne? Un jāpasaka, ja jūs tad tajā īstajā laikā 65 gadu vecumā dosties pensijā, ja jūs tā turpināt, apmēram jūs varat ieteicināt to un to un to. Un es, ka ļoti daudz cilvēku to nezinu. Ne? Un daudz šķiet arī pie maziem nodokļu režīmu, es taču maksāju nodokļus, man taču tur būs kārtīgs nodrošinājums. Nu, īsti dabā tā nav. VSAA skaidro, ka esot jau reiz mērķēt izsūtījusi informāciju par uzkrāto kapitālu, mudinot domāt par nākotnes pensiju, taču nenovēroja, ka pēc izsūtītajām vēstulēm sekotu aktīva rīcība. Ilze Vēbere, Ivoša Pickis, Sandris Polis, Latvijas televīzija.